Daugdas pašvaldība tika godināta nominācijā pašvaldība veselam iedzīvotājam. Aicinām aplausu vētrais skanot Jelsnei kungu pasniegt godrakstu, kā apliecinājumu Daugdas novadam par uzvaru šajā nominācijā. Dagdā Eiropas gada cilvēku godā tika celta Marija Mickeviča, Dagdas novada pašvaldības izglītības, kultūras un sporta nodaļas vadītāja, Vija Nipere, Dagdas novada sporta skolas direktore, Ināra Veržbicka, veselības un sociālo pakalpojumu centra, Dagda sociālais aprūpētājs. Dagdas novads ir vieta, kur var interesanti atpūsties un izbaudīt vietējo kultūru. Tas ir skaists un kluss lauku novads, kas ir pievilcīgs nevien ar neatkārtojumām Latgales dabas ainavām, bet arī ar jaukiem, atsaucīgiem un gudriem cilvēkiem. Dagdas novadā tiek radīta vide darba un ģimenes dzīves saskaņošanai. Ikvienai ģimenei cilvēkam, pat jaundzimušajam, ir savs stāsts. Tas ir stāsts par mīlestību, nesautīgu došanu otram, cieņu, piederību un pilnveidošanos. Tas ir stāsts par Dagdas novadu un tā iedzīvotājiem. Bez cilvēka nebūtu nepieciešams pašvaldības darbs, tāpēc pašvaldība strādā cilvēkiem. Ģimene un ikviens tās loceklis ir pamats ik katra novada attīstībai.